Un runājot par mīnusiem, tādus vēl sagaidīsim šajā nedēļā. Laikapstākļi vēl būs diezgan ziemīgi, arī daudz vietas sniega. Un vairāk arī par šī brīža situāciju Kurzemē, kā arī vietām Latgalē atsevišķi ceļu posmi ir aplidojuši, braukšanas apstākļus apgrūtina arī snikšana. Un šodien dienas laikā daudz vieta arī Latvijā turpinās snigt, debesis vairāk skaidrosies valsts centrālajā, kā arī valsts rietumu daļā. Un spēcīgākie nokrišņi tā tad ir gaidāmi valsts austrumos. Tur arī dienas laikā sniega sagas biezums var palielināties par 5 līdz 9 centimetriem. Tā kā pastiprināsies pakāpeniski arī vējš, tad brīžiem arī putiņos. Un lūk, arī tūliņi aplūkosim, kur tad ir gaidāmi nokrišņi. Vietām Kurzemē, bet tā tad spēcīgākie un ilgstošākie nokrišņi skars valsts galējos austrumus. Gaisa temperatūra dienas laikā pakāpsies lielā daļā valsts virs 0 grādiem, nedaudz sals vēl pieturēsies dažviet austrumos, kur gaisa temperatūra svārstīsies ap 0-1 grādu, bet ir gaidāms arī brāzmains vējš. Līdz ar to pēc sajūtām var šķist, ka ir nedaudz vēsāks.